Ko tik pēdējā laikā nerakst un nerunā par cūku nozari Latvijā? Kad tā apdraudēta, var bankrotēt, situācija bēdīga, kritiska, fermas jāizkaut tukšas ar visām grūstnējām mātēm, var cekot situācija smaga, bet vai bezcerīga. Cik mūs prātošais laikos nav potēta atziņa, ka saimniekošana laukos vairs nevar būt dzīvesveids, bet tam jābūt tikai un vienīgi biznesam. Latvijas cūkopi piekrīt vēl trešiem nestandarta variantam. Tā ir diagnoze. Dvēseles stāvoklis, kas liek turēties. Cūku mums nav krājkasa, mēs uz tās naudas dzīvojam. Mēs nekrājam cūku. Grauds mēs pārdodam, jums ir ko pārdot. Nu, divreiz gadā. Tad mums ir tāda liela maksājuma. Un uz tām cūkām tad mēs dzīvojam. Visi parastie tēriņi, visi līzingi, tur kredītādošanas, algas, tekoši remonti, viss kaut kas. Tāpēc tā cūka ir vajadzīga, lai būtu mums kā zemniekiem katru mēnesi tāda naudas plūsma. Mēs pat nezinām, cik ir cūkas pašizmaksas. Es nerēķinu neko atsevišķi. Man ir viss kopējs graudi un cūkas, un tā mēs redzam gadu pēļņu. Un no tā mēs tā izējam, ko mēs varam pirkt un ko mēs varam atļauties tālāk. Bet, ja es saku, ja gatavā varība maksā 200 lats tonnā, un ja cūka apēd vismaz 800% no savas pārdotās vērtības, tad ziniet, cik ir dārgi. Es domāju, ka ir viņiem iemesli gausties, jā. Zemnieku virtu ģimene pašā Lēšmalē savos nieku 17 hektāros kā breša zemnieki sāk vēl tajos laikos, kad viss šeit juka, bruka un privatizējās. Tagad viņa audzēja ap 2,5 tūkstošiem cūku, un apstrādātās zemes hektāri jau ir mērojami ap veselu tūkstoti. Ja tas imports maksātu tik pa dārgu, cik maksā tā Latvijas cūka, tad es domāju, tas atburtais loks maksātu vai vēl dārgāks, bet tajā vienā kaut kāda atkrituma, man liekas, kas maksā daudz lētāk. Nu kā var ienākt cūgaļi, kur maksā 80 vai 90 santīmes, nu kā tāda vispārībā var izaudzēt? Tas jau gan izvēja broileru vērtībā, nu tāda kārtīga broilera, ja tur parēķina. Jūs to cūku ir kur likt? Es realizēju cūks uz pārstrā uz nākotni, tas ir gaļas pārstrāts uzņēmums nākotni. Nu, pa to, kādi cenu, vai man apmierina vai neapmierina, tas jautājums, bet kad vienmēr to cūku ir, ko pārdot, tā nu viņš ir. Laikā samaksā? Nu, plus mīnus samaksā laikā, jā. Kā jūs uz tiem dāņiem, uz dāņu cūkaudzētēm, tev uz kaimiņus skarties? Nu, tad... Atklāt sakot? Jā. Jūs ziniet, es viņus aizsūtītu atpakaļ uz savu Dāniju, un lai viņi tur audzē. Mēs nesākām ar vienādiem noteikumiem. Viņiem Dānijā bija jau ļoti daudz, kas viņi varēja dabūt lētos kredītus, viņiem nebija nekāda atteikumu. Viņi nāca uz šejienu naudas žūksni, viņiem pārdeva vietējie zemi pa ļoti lētu naudu, bet man nebija tādas, nu man nebija tāds starp pozīcijas, lai es viņiem varētu sākt kopīgi strādāt vienlaicīgi. Un viņi tomēr izvinēja mūs, es tā domāju. Nu, bet tad iznāk mēs paši vainīgi, ka tādā pakaļā esam. Nu, bet ne, ja es varēju kādam aizliegt nopirkt zemi. Es sāku sākumā strādāt tajā 90. Gadā. Cik tam mums bija naudas? Mums nekā nebija. Pa ko es varēju nopirkt zemi no kaimiņa? Nebija. Kaimiņš pārdeva varbūt kādam Dānim. Labi, mums pagastā tikai viens zemes gabals ir Dānim pārdots. Es tā, mums tādi labi cilvēki, kas nepārdod Dāņiem. Bet taču citur apkārt ir ļoti daudz Dāņu un citu tautiešu zemnieku tie, kas te strādā. Nu, tas bija likums, ka viņi varēja šeit pirkt zemi. Nevajadzēja atļaut nu, citu valstu pilsoņiem šeit Latvijā iegādāties zemi. Būtu bijis tomēr savādāk. Mēs atspērtos mūsu zemnieku un aiziet tālāk kaut kur. Kādam ir skaidrs, ko tu cūkopības nozara šobrīd darīt? Jā, tur tiem strādāt. Tas ir jums skaidrs? Man skaidrs, jā. Valstī ir skaidrība kaut kāda? Nu, varbūt valstī ir izdevīgāk mūs nolikvidēt tāpat kā cukurražotājs. Nu, kaut arī viņi saka to, ka cukurražotāji paši nolikvidējās, protams. Varbūt tāpat viņi grib ar cūkopējiem arī, kad ir izdevīgāk tad ievest to cūku, lai atkal kādam būtu izdevīgi. Es nezinu. Tagad jau tās cūkas pēc statistikas nu, iet katru gadu mazumā. Nē, man neiet mazumā. Man vienkārši vairāk nav vietas, lai mēs varētu palielināties. Es labprāt vēl palielināt cūku ganāmpulku. Bet mums ir jāpabeidz graudu kalte, un tad varbūt mēs trešo fermu sāksim rekonstruēt. Bet valstī tikmēr iet mazumā? Valstī iet mazumā, jā. Nu, vienīgi, nu jā, nu mazumā. Nu, ja mūsu saimniecībā ietu kas mazumā, mēs arī, man liekas, mums būtu pašiem sliktāk jādzīvo. Bet man kaut kā tā neizskatās. Valstī viss kaut kas iet mazumā, bet kā es tur paskatos, es nu, cenšos politikā nelīst iekšā, un es no viņas daudz ko nesaprotu.
Bet nu, kā tie ministri tur bija daudz ietā, viņi tur ir, nekas netiek vismaz pašā augšā. Tur jau nekas netiek tāds, ne, man liekas, ne samazināts, ne vēl kaut ko, nu leja vienīgais. Nu, ja iet slikti, tad būtu visiem jābūt slikti, bet ne uz kaut kādai noteiktai daļai jābūt tikai slikti. Valsts, es paskatījos pirms šīs tikšanās, 17 miljoni par šiem gadiem ir ieguldīts cukopības nozarē. Un par cik ir samazināts valsts subsīdijas, mums nav iespēja, ka valsts dot kādu naudu. Līdz ar to tas ir pašu saimnieku uzdevums un jautājums, ja ir cita nozara izdevīgāka, tad cilvēki pievēršas, piemēram, piena lopkopībai. Un tur mums ir grūti, teiksim, no ministrijas ietekmēt, sāciet audzēt cūkas, ja viņi neredz, ka ir pietiekoši ienākums. Tā cūkām vēl tuvākā laikā būs tā kā no slīcēja glābšana, kas paši slīcēja rokās. Ne, nu, valsts atbalsts es nevaru solīt. Es varu solīt tikai no 14. Gada, kad ja Eiropas tātad kopēja lauksaimniecības politikā to nolems, tad mēs, protams, dosim šos maksājumus papildus, bet šobrīd es neredzu, ka valsts dotu kādu papildus finansējumu. Katrs padarītu, arī katrs ierēdnis un viss kaut kur ministrijās to, kas viņam ir jāpadara, nu tad mēs būtu daudz kur tālāk. Jo ne, va cūku vien tas te laukos, cūkopība viens, kāda mums ir piebraucamie ceļi līdz mūsu fermai. Mēs tūlīt pēc pāris gadiem netiksim vairs te klāt, tur ir bedri, vai viņas kāds remontē, vai tā kādam te kaut ko var paprasīt, visur tikai dzird, ka nav naudas. Cik tā valsts pats paredzama? Nu, šogad tādas, tur kaut kādas, nezinu, tur analīzes nākošgad tādas, šogad tādu nodokli, nākošgad tādu, varbūt, kad aiznākošgad vēl kaut kas cits būs. Nu, mēs esam tik ļoti elastīgi palikuši, vismaz mēs, varbūt arī citi. Mēs mākam izplesties un, man liekas, sarauties, un ja mums to ir liek darīt, mēs to darām brīžiem varbūt arī nedarām, bet, nu, ja mums galīgi dzentam, mēs to izdarīsim. Nu, ko var paredzēt? Nu, ja vairs nekas nebūs, nu, tad mēs arī likvidēsimies. Nu, tā paredzamība. Nu, nevar prognozēt jau to, kas būs rīt. Nu, ko vēl prognozēt, kas būs pēc 3 gadiem? Es, ka tā palasīja, ka jāsāk valsti jādot to savus miljārdus vai cik to aizdevumu, tas vispārībā, es domāju, tas ir murks, cik viegli bija paņemt, izlietot. Es nezinu, kur to naudu izlietoja, bet nav redzam to, ka tā nauda būtu izlietota. Aizņēmumu vajag ņemt tad, ja kaut ko, nu, fundamentu, nu, to, ko tu uzbūvē, vai, nu, kaut ko tu redzi, kas paliek, bet tas vienkārši izdzīvošanai. Tad tā nav izdzīvošana, bet tā jau ir, man liekas, tāda dzīvības vilkšana tikai. Ar šito kūtes 2003. Gadā startēju sējējiem no Saldus rajona. Nu, iekļuvu 4. Vietā republikā. Biju Rīgā visu uz apbalvošanu. Te man bija 31 sivēna māte, nu, ja dzimst visām sivēna ap 400, 500 cūkām kādreiz. Vietas vēl pietrūka. Tā kā varēja paplašināties, plakus ir tā goļu kūts, kuru varēja pārtaisīt, bet es sapratu, kad man tomēr tie apgriezieni un apgrozījumi viss ir par mazu, lai es... Nu, un es nenožēloju vispār to tāpēc, kad redz, kā šodien iet. Un tad pēc tā sējēja likās tāds pacēlums bija, kad nu tik būs, un tad sākās visādi. Tad ar lietuviešiem netiek galā ar leišu cūkām, tad ar igauņu cūkām jānāc iekšā un nepārtraukti kaut kādas ķibeles. Un tad es sapratu, kad nav vērts priekš mana zemes daudzuma, priekš visa. Ja visi tie kombikormi jāpērk, un nu tad vispār ir. Un tā, viss tika samazināts. Arī bijusi zootehniķis Tasa Boltika sāka ar 5 sivenmātiem un privatizētu kolhozu Kūti. Tagad viss cerība vairs palikusi uz sadzīves piecīgajiem lieliem gaļas lopiem un lauku turismu. Par turismu runājot, tādā Holandē uzskata, ka uz katru vienu iedzīvotāju valstī ir jāizaudzē viena cūka. Pirms gadiem 20, Latvijā vēl māca izaudzēt uz 2 vienu, vēlāk uz 3, 4 un nu šodien uz 7 mūsu valsts pilsoņiem un nepilsoņiem pa vienam ruksim. Protams, nostar mazajām naturālajām saimniecībām, lai dzīvo lielie cūku kompleksi ar zemo pašizmaksu. Tikai nesavā kūtņā kādam vairs ir lusti audzēt kādu bekonu, viņa tātiet gaļas kombinātam, ne tie jaunie kompleksi tā ceļas. Kāpēc īsti ir vajag iztāstīt? Jā, tās...
Nu, šitādas te bija speciāli iegādātas. Paši taisām kombikormu, vācu, himmeli, pirmas dzirnavas, visu maisītāju. Saber vitamīnus, saber graudus, samais, paši savu kombikormu saražo. Tāds arī bija iegādāts, jo atmaksājās, kad bija daudz cūkas. Un tagad tāds dzirnavas jāizmanto dažām cūkām. Nu, kā jūs jūtat tās Latvijas cūkas Latvijā ir vajadzīgas? Pēc tā viss kā cilvēkiem būtu vajadzīgas, bet valstī kopumā, man liekas, ir vienalga, kas te notiek ar to. Kādreiz kolhozā strādāju par dakteri un zootehniķu, un kur, nu, redzēju, ka krievam bija vajadzīga Latvijas produkcija. Ja? Mums tik astas un galvas palika veikalā. Pārējais viss gāja projām, spējām tik ražot un dot. Nebūs tā, ka drīz tās pašiem tās galvas un asti paliks un nakal labā gaļa aizies kaut kur uz Krieviju? Nē, vai, nu vai tā arī ir, gaļa aizies, jā, bet mēs jau ēdīsim varbūt tās gadiem saldētas kaut kādus no kaut kurienas rezervēm savestas, jā, kam noliktavus būs jāiztīrā ar zemes, es tā domāju, jā. Rezervis kādas ir, tad mēs tās ēdīsim to atsaldēto gaļu. Tagad pieniem labi iet, redzat, kā iet pienemiek nemaz, tad pateicības dāvanas. Uz nu, ministriem, jā, ka viņi, nu, ne, bet ka mums vēl cūka aizvest, ar ko? Tad tā, ka viņi pasniegs to sieru rutuli, jā. Jā? Dombrovski, un tad arī pasniegs to kartu. Tā ir. Kūklevam, jā? Jā, ņemārā. Dombrovski. Dombrovski. Dombrovski, jā. Faktiski mums lauksamniecība nav šīs vidušķiras. Ja es būšu ministra tajā laikā, viņa sāksies Eiropas maksājuma 14. Gadā, man ir 100% pārliecība, ka mēs nevaram atļaut vienam uzņēmumam saņemt 2,5 miljonus iespējamo Eiropas finansējumu. Tas jānoliek līdz 0,5 miljoniem, lai saņemtu vairāk uzņēmumu, 5 reizes vairāk, un lai veidotu šī mūsu saimniecību vidušķiru vai ģimenes zemnieku saimniecības, lai mums būtu vairāk ražotāji. Lai es tagad mājās, es kūpinu sev. Un viss pēc, nu tā kā veciet cilvēki kādreiz laukos visu darīja. Es takšu varētu tirgot pievienoto vērtību un tirgot desas un gaļu visu, bet vai es to varu oficiāli darīt? Pirmā kautu ir Kuldīgā, kur es varu nokaut cūku. Lai es aizvestu uz Kuldīgu, nokaut cūku, atvestu gaļu, spēc transportu vajadzīgi, jā, aizvest gaļu mājās arī nevar iemest bagažniekā un vest pēc visiem tiem noteikumiem, jā. Plus vēl visi mājas tie apstākļi, kas jānodrošina, jā. Bija tad pat uz vietas mazas kautūs, visas neatbildi, visas bija jālikvidē. Te pat bija pagastā, mums bija kautū, līdz zināmam laikam, bija divas pat. Un tie ir visi nolikvidējies. Tagad, lai nokaut cūku, jāved uz Kuldīgu kaut. Tas jau divreiz dārgākā pat cūku ar izmaksāšanu. Nu jā, mēs turam un kopjam tik, cik mēs divi varam, bet ja būtu bijis prātīgāki tie visi gājieni no valsts puses un palīdzība lielāka un visādas citādas iespējas varbūt būtu attīstījušies, būtu arī darba vietas radījuši, ne tikai paši strādājuši te. Tā tikai runā, ka vot laukos jārada darba vietas, visu, lai cilvēki nebrauktu prom, lai lauki neizmirtu, bet kas radīs tās darba vietas? Tikai tie palikušie, kas vēl kaut ko te ražo un dar. Ministri tagad izies ar zemes pirkšanas programmu līdz marta beigām. Mēs iesniegsim ministru kamentā, kas veicinātu mūsu cilvēkiem pirkt zemi un veidot. Un arī nokavēts ir sen viss, kad pats latvietis zemi varēja nu, izpirkt, jā, sapirkties. Ļāva pa priekšu ārzemniekiem ienākt, izpirkt visu zemi. Un tagad viņi sāk domāt, jā, un kad vēl izdomās, ka būs kaut kādi lētie kredīti, ka varēs paņemt. Ko tad tu vairs pirksi, ka tās zemes jau vairs nav? Mums jau, te arī vācietis viens ir izpirts jau ap 3000 riņķi hektāru. Lūk, to nozara saina. Jā. Nav zemes, nav graudu, nav cūku. Mēs uz Eiropas fonu patiesībā esam mazi. Bet ar kaut ko tik jādzīvo, jānodarbojas šajā valstī.
nevar atstāt, teiksim, laukus tukšus. Un varbūt arī tas ir kāda mērķis, grūti pateikt. Nu, nezinu, kā, teiksim, pieninieki visi bija saaktivizējušies. Viņi tomēr, nu, izcīnīja kaut ko, jā. Un tāpat tās jāaktivizējās. Viņi varbūt kūtrāk ir, katrs pa sevi cīnās. Varbūt visiem kopā kaut kā jāapvienojas un jācīnās. Un ir jārunā. Es tam nepiekrītu, ka nu, nevajag runāt un ļaujiet mums mierīgi nomirt. Nu, tā mēs nekur tālu netiksim. Varbūt, jā, varbūt piegriežās kaut kādā brīdī tam cilvēkam par to visu. Iesim iekšā pie maziem sivēniem. Šeit ir visdārgākais sektors, jo viena šīs vietas aprīkošanas parasti izmaksā 2000 latiem. Un tad ir arī viņai intensīvi jāstrādā, lai viņu sevi atpelnītu. Pēdējo 10 gadu laikā cūkopību Latvijā varētu saskaitīt kādas 5 krīzes. Ir celšās cenas lobarībai, graudiem, elektrībai un degvielai. Tikai iepirkuma cenas cūgaļai palikušas nemainīgas un akmens cietas kā latu kurs. Piensaimniekiem krīzes pārvarēšanai naudiņa atradās veseli 27 miljoni. Cūkaudzētājiem kompensēja vien tik, lai tie izmisumā neieskaut visu genofondu. Vecaucē ir noturējušies un gandrīz 1000 sivēnmāšu ik pa brīdīm liek saprast, ka drīz pār 8000 cūku šeit varētu kļūt par šauru. Kāpēc mēs to eksportu veicam, tas tam dēļ, lai mēs varētu izdzīvot. Jo eksportā visur ir priekšapmaksa, savukārt iekšējā tirgu ir maksājuma kavējumi, kas var vilkties līdz pat 3 mēnešiem. Un līdz ar to par katru izaudzēto rūksi, ja man vēl 3 mēneši jāgaida naudu, ir tā tīri neadekvāti. Jo rūksis aug 6 mēneši, viens nobrojamais rūksis vēl 3 mēneši, mēs pieliekam naudas gaidīšanu periodu, un tad mēs saprotam to, ka kaut kas nav kārtībā. Tas arī viens variants, kāpēc vecauce izlēma nodarboties sivēnu ražošanu. Tas ir īsāks periods, kad tā naudiņa tiek iesaldēta, un ātrāk arī, teiksim, tā realizācija notiek. Tas apburtais loks ir vairāk tieši saistīts ar cilvēku maksātspējām. Jo, ja mēs veikalā kā vairuma tirzniecībā tagad varam notirgot cūkus pa gaļā lats 40, lats 45, tad iedzīvotājiem, protams, tā cena ir, liekas, ļoti demokrātiski, ļoti saistoši, bet tur nāk visi veikalu uzcenojumi, veikalu pārstrādes, un tad tā cena jau pēkšņi kļūst iedzīvotājiem nekonkurētspējīga. Savukārt, jā, mums te pašā laikā jākonkurē ar Beļģu vai Poļu gaļu, kas maksā lats 30 un lats 35, tie 10 santīmu starpība un tādi veikali tīkli. Vienmēr centīsies paņemt to, kas ir lētāka, lai varētu pa to pašu cenu pārdot, kas ir vietējā. Latvijā jau cūku ražošana katru gadu samazinās, salīdzinoši ar pagājušā gada datiem, tas ir starp 10. un 11. gadu, samazinājums ir 18% robežās. Tātad to tirgus nišu kā uz kārtējo reizi aizpildi imports. Traģiskākais tas, kad ir grūti konkurēt ar to legālo importu. Jo mēs esam Eiropas maliene, ar ko mums jāņem vērā. Un līdz ar to, kā jūs paši arī jūtat, kad ļoti daudz lietas mums ir dārgāks nekā pašā Eiropā. Un tas arī uzreiz atsaucas uz pašu izmaksu. Poļi ļoti gudri izdarījuši. Poļi visu gaļu šķiro pēc kvalitātes. Super labā kvalitāte aiziet uz veco Eiropu. Vidējā kvalitāte, kas ir atbilstoši, teiksim, viņu prasībām paliek Polijā, un viss, kas nedar poļiem, to viņi tirgo uz āru. Un Latvija jau vienmēr bijusi kā tāds tranzīta punkts uz Krieviju. Ja kas neaiziet uz Krieviju, tas paliek Latvijā. Tas jau tā vēsturiski ir izveidojies. Un, ja mēs salīdzinām mūsu kaimiņu valsts Igauniju un Lietuvu, tad mēs esam kā tāds interesants patērētājs arī priekš šīm divām valstīm, jo tas, kas nedara Lietuvā, tas nāk uz Latviju. Jo, nu, mums tas tirgus it kā ir, kā lai pasaka, viņš vairāk interesants uztaisīs pēc tā punkta, kad iznīcināsim vietējo lauksaimniecību un tad diktēsim noteikumus, kāds gribēsim. Un tā politika vairāk vai mazāk arī lēnu gar attīstās. Katrs cūksos cūks rada valstī 5 darba vietas. Es no sākuma biju dziļi izbrīdināts, kā tas ir,
Bet tur piemērs vienkārši. Tas ir viena darbvieta zemniekam, kurš audzē tās 1000 cūkas. Tad ir kautuve, kas atkal, kam ir jāpārstrādā tās cūkas, un beigās ir tirgotājs. Un ja mēs to ķēdīti paņemam vērā, tad reāli tiešām tās 1000 cūkas kopējā bilancē veido tās 5 darbvietas. Un ja mēs paņemam to, ka pagājušo gadu ir samazinājies par 18% mūsu ražošana, tas nozīmē, ka reāli mēs esam samazinājuši ar cūku skaitu 500 darbvietas visā valstī. Nu, tādi it kā tie matemātiskie cipari, viņi, protams, nav ne zinātnes pamatot nekas, bet nu, viņi ir loģiski, kas veidojās. Un mēs arī tā redzam, katra lieta, ko mēs samazinām, arī samazina darbvietas potenciālās. Mēs gan esam paredzējuši un esam arī savā pozīcijā iestrādājuši, ka nākošā plānošanas periodā, 14-20 gadam, mēs lūdzam, lai ir iespēja atbalstīt arī cūkkopību. Bet, nu, protams, tas ir 27 valstu kopējais vienošanās rezultāts. Un jautājums, vai tas tiks panākts, ka cūkkopība arī var sniegt atbalstu tā kā citām nozarēm. Bet nu, tā ir konkurence. Tā ir, es neredzu tiešām divi lietas – kooperācija un izmaksu samazināšanas. Es neredzu citu ceļu. Nu, jāskatās, protams, par ievēsto cūgaļu. Vai vienmēr atnāk ar papīriem. Kas no tiem pārdesmit lielajiem cūku audzētājiem Latvijā, nu, trešā daļa ir ārzemnieki, Dāņi, Norveģi. Nu, tas liek kaut ko aizdomāties, vai tas ir normāli? Nē, nu, tas ir, tās ir sekas. Tās ir sekas no tā, ka nebija izstrādāta valsts stratēģija. Jo mēs nevaram konkurēt ar finanšu resursiem, kas ir ārzem kapitālam. Latvijas resursi vienmēr bijuši dārgāki. Līdz ar to katrs lats, ko mēs ieguldam, ir relatīvi dārgāks nekā tas, ko Dānis iegulda. Varbūt šī brīdī situācija mainīsies, bet tie 5 gadi apakaļ, tad, kad viņi, vai 10 gadi apakaļ, kad viņi startēja, viņiem bija lielāks segums tam visam, ko viņi dara. Savukārt mums par katru Latviju vēl vismaz 300% jānogarantē, ja mēs kaut ko bankā aizņemamies. Ja mēs salīdzināsim, teiksim, citu valstu pieredzi, tad par piemēru to pašu Poliju, tad lauksaimniecības produktiem Polijā ir pievienotās vērtības. Nodoklis ir 3%, varbūt šī brīdī jau 5. Savukārt ienākuma nodoklis līdz 50 tūkstoši eiro apgrozījumam ir nulle. Un tai pašā laikā arī Polijas agrārā politika atbalsta ģimenes uzņēmums. Tas nozīmē, ka vienai ģimenei var piederēt vairāk agrārie uzņēmumi, viens vīram, viens sievai, viens meitai, viens dēlam, un katrs taisa savu apgrozījumu līdz 50 tūkstošiem, un viņi arī dzīvo, un viņi neuztraucās par to. Savukārt Latvijā tas ir principā neiespējams. Ko tāds ministrs varētu darīt? Nu, jūs piergājies Rozes kungs, attiecībā pēc konkrēto tēmu, te šlips ar cūkām, te ar govīm, te ar kādiem tur vārpām uzvilk, nu, paužot savu atbalstu. Nu, ko jūs varētu darīt? Ne, nu, man nav kleitas ar cūkām, laikās citādas, bet... Tas, ko tā statistika tagad rāda, ka tās divas trešdaļas cūgaļas ir tamēr tā, nu, saucamā ēna, ja pelēkā ekonomika, nu, tā nebūtu, man kaut kāda valsts atbildība. Jā, tā ir valsts atbildība. Es esmu tikusies gan ar Kozlovska kungu, gan ar Reinika kungu. Un es gaidu, kādi būs rezultāti attiecīgām institūcijām, jo zemkopības ministrija jau nav tā iestāde, kura šo kontrabandu var ķert. Jā, tas ir viens no ceļiem. Cūkkopības nozara Latvijā joprojām ir pasākums uz savu risku, ar visām no tā izrietošajām sekām. Vēl pavisam nesen bijušie zemkopības ministrs mierināja. Es zinu, ka cūku nozara Latvijā noteikti atkopsies. Tikai es nevaru pateikt, kad tas būs. Jā, kad. Bet kā lai gaida cūku, grib ēst katru dienu. Jā, jākop viņu katru dienu. Jāsāk ir visiem vienlaicīgi, bet katram ir jāpadara savs darbs, tā kā viņš ir jāpadara. Nu, ja mēs padaram savu darbu, tad arī augšā jāpadara savu darbu. Skatoties pēc visām kopējām pasaules tendencēm,
Mums ir jāsagaida viens punkts, tad, kad Eiropas kopējā sistēmā samazināsies cūku skaits, jo, ja mēs skatāmies Eiropas kopējo ražošanas jaudu, tad Eiropā ir pārprodukcija. Savukārt, Latvijā ir nepietiekama ražošana. Tātad kaut kur kaut kāds izstāsies no tirgus, un ir jautājums, kurš pirmais to vietu aizņems. Vai to tā būs Latvija, Lietuva, Igaunija vai jebkura Austruma Eiropas valsts, kas aizņems to vietu, kas no vecās dalību valsts izstāsies. Jo 106% it kā liekas, tas jau nekas nav. Bet, ja atverās tāda lieta kā Ķīnas tirgus, tas uzreiz apēdīt to 6% ir veidojas Eiropā deficīts cūkām. Un cena var aiziet uz augšu. Tā kā mēs jau vairs nevaram tā vienkārši skatīties, ka tas ir tikai Latvija vai tā ir Eiropa, bet ir jāstāst tās tendences jau mazliet globālāk.